Re, viss ēters ir te! Humoristiskā apvienība Mēs jūs mīlam, kuras kodola veido dziedātājs Rauls Eilands un šovmens Kaspars Beidaks turpina jauno izrāžu Latvijas tūri. Mēs jūs mīlam joprojām. Tuvākā uzstāšanās reize ir gaidām 26. oktobrī mūzikas namā Daila, bet šorīt Rauls Eilands klātienē, Kaspars Beidaks attālināti, bet abi pievienojas mums uz interviju. Labrīt! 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 Nu, prieks zināt, ka jūs mūs mīlat joprojām. Jā, tā vismaz rakstīts uz saprītēm, bet kā jums savstarpēji, kāpēc viens klātienē, viens attālināti, jums tur nav kaut kādas šķelšanās? Nu, man liekas, Kaspar atlaist no darba, ja viņš tagad šeit. Tas ir gluži tik vienkārši atbildi, vai ne tā, Kaspar? Jā, un es negribētu dot tev to prieku, Ralf. Divi bezdarbnieki vienā kolektīvā, tā nav laba ideja. Kā tad pēc tam sastrādāsies uz skatuves, vai ne? Bet nu jāsastrādājas ir un uz skatuves kopā jākāp, un tā, protams, ir laba ziņa arī skatītājiem. Nu, ja pareizi saprotu, tad iepriekšējās izrādes Mēs jūs mīlam caur jokiem, improvizāciju, dziesmām un izaicinājumiem skatītājiem stāstīt, nu, par lietām un tēmām, kuras ikdienā mīl, kādas tēmas dominē šābrīž izrādēs. Tas pats vai tur, teiksim, kaut kādas nianses pamainās, Ralf? Tēmas ir dzīvē ejot cauri, viņš jau ļoti, ļoti nemainās. Reizēm kaut kas jauns pienāk klāt, bet šinī mēs vairāk vēlamies pierādīt skatītājiem, ka pēc visu, kas pēdējo divu gadu laikā varbūt nedaudz vairāk ir noticis, ir iespējams mīlēt joprojām. Un tā mēs to pasniedzam. Kaspar, kā šķiet, tagad ir tas brīdis, ka tiešām ir jāpierāda, ka cilvēkos jau tāda ticība tajā mīlestībā ir pazudusi? Nu, kaut kāda baile no tumsas ir parādījusies izteiktāk saistībā arī, protams, ar pasaules notikumiem un Covidu. Mums bija tāda sajūta, ka vajag cilvēkiem atgādināt, ka pār visam jau jebkurā gadījumā stāv tas, ka mēs varam viens otru pacelt un iedvesmot un atbalstīt un palutināt ar to uzmanību un mīlestību. Kas jums katram visvairāk pietrūk nu, šo pēdējo gadu kontekstā? Kas pietrūk, lai atkal varētu teiksim, tā dzīve atgriezties tādā ierastākā ritmā? Man pietrūk izsmieties, tāpēc es priecājos, ka mēs paši varam to darīt no skatuves un skatītāji mums pievienojās. Citreiz vairāk, citreiz mazāk. Priecājamies tad, kad sanāk vairāk. Un tā klātesmības sajūta arī. Jā, un festivāla sajūta, svinību sajūta, tas bija tas, kas man riktīgi pietrūka, ka var atnākt un kad apzinās cilvēki, kad drīkst priecāties un svinēt dzīvi, jebko, kaut vai piekto dienu jaunajā darba vietā. Nu, kāpēc nē? Nu, papriecājamies par to arī. Kaspar, kas pietrūka pašam visvairāk? Nu, visvairāk tieši tas tā vieguma sajūta. Man sajūta, ka mēs visu pārāk nopietni uztvērām. Un tas, protams, saprotami. Nu, katru vakaru tev stāsta, cik un cik nopietni. Un mēs aizmirsām, ka mēs taču visi tajā esam iekšā. Mēs visi esam viena liela komanda un tieši tāpēc vienam otru jāceļ. Un arī, protams, pietrūka iespēja pazemot Ralfu publiski. Es nezinu, Ralf, cik ilgi tu to izturēsi? Šo te? Jā. Mums ir tā, ka kā kuro izrāda. Reizēm es eju tāds sašļukušāks nos no skatuves, un Kaspars priecīgs nāk, un reizēm Kaspars tāds sašļukušāks iet nos no skatuves. Tas mums ir tāds ping-pongs izrādes laikā, nu, ka tev arī scenārijā mums ir brīvas vietas. Mēs zinām, ka mēs viens otru varēsim jokot ārā, un šinī izrādē ir, ja iepriekšējā izrādē mēs Kasparu viens otru izaicinājām, tad šajā izrādē mums ir telefona numurs, telefons uz skatuves un skatītāji var sūtīt mums izaicinājumus vai arī uzdot jautājumus. Un tad mēs sacenšamies izrādes laikā, kurš vairāk tos izaicinājumus izpildīs. Un kā jūs redzat, man nevajag viņu pazemot. Viņš to lieliski pats spēja izdarīt, pat arī attālināti. Un cilvēkiem skaidrs, ka esmu ne tikai tas smukais apvienībā, bet arī tas ar tām pelākajām šūniņām vairāk. Bet turpinot, tad mēs pildam tos izaicinājumus, un tas, kurš mazāk izpilda izrāžu laikā, tam tad ir jāpilda lielais izaicinājums. Un pēc pirmās izrādes mums abiem bija neizšķirts, un mēs stājāmies futbola vārtos, kur vesela komanda PPK mums izpildīja pa dibiniem 11 metru soda sitienus. Kaspars, ja nākamajās izrādēs zaudēja es, un Kaspars ļoti grib, lai es eju pie mācību zobārsta. Bet es vēl neesmu nobriedis to domu. Man ir laiks līdz piekdienai izdomāt, jo uz izrādi bija atnākušas students, kuras tieši teica, ka viņām vajag. Meklē modeli, ja? Jā, es nesolu vēl, ka es varēšu saņemties aiziet pie mācību zobārsta,
bet nu, man būs jāpilda nākamais, tad tas lielais. Bet runāk, mācības zobārši, bet tie uzmanīgākie un rūpīgākie, nu tāpēc, ka mācās. Nu, jā, un tieši tāpēc arī tu atšķirībā no vienas stundas tur sēdi četras. Es nezinu, vai es to vēlos. Kasper, ko vēlējāties piebilst? Es gribēju teikt, ka vismaz tagad mēs zinām, no kā baidās Ralfs Eilands. Citādi ir sajūta, ka viņš ir visurgājais un nekas viņu nesatrauc. Viņš mūs pavelk līdzi un iedvesmo, bet redz, pie mācību zobārsta aiziet viņam tomēr baili. Labi, bet Kaspar, nu kā tad baidās Kaspars Breidaks? Augstums. Es nevaru ciest augstumu. Es esmu tas džeks, kas paliek mašīnā, kad ģimene iet skatu torņos skatīties uz Latviju no augšas. Kāds ir augstākais skatu torns, kur esat bijis tomēr augšā? Nu, es esmu izlecis ar rope jumping no 47 metriem. Par to es arī stāstu izrādē, jo daļa draugu mani sauc par, kā lai saka, mīzēju Breidaku kopš tā leciena. Tā, nākamreiz lūdzu pabrīdinēt, lai mēs varam pīkstuļus uzlikt. Pip! Jā, tā arī vajadzēja teikt. Mums ir Kaspars vienā intervijā teica, ka neskatoties uz aizdomām, ka Ralfs Eilands izmanto mani savas atpazīstamības veicināšanai, esmu nolēmis sadarbību turpināt vēl uz vienu gadu. Kaspar, paliekat pie tā, ka sadarbība vēl tikai uz vienu gadu ar Ralfu? Jā, es neredzu nepieciešamību vispār kaut ko ilgāk vēl ar viņu darīt. Sekla, upe ir sekla. Es tur šķiet visu esmu jau izpētījis un sapratis. Tieši tāpēc es vēlējos pateikt, ka mums drīz būs arī izziņots 22. novembrī papildu izrāde vēl un nākamgad arī lai visi var tajā būs, sekla, lai sekla okay, līdzi. Varbūt ir vēl kādi komplimenti viens otram, ko neesat paspējuši pateikt šajā rītā? Nē, nu, man ļoti fascinē tas, ka tu viņu visu laiku uzrunā par jūs. Nu, pierādās tas, pa ko es izrādē vienmēr rēc. Kaspar, ko jūs esat aizmirsis pateikt par Ralfu? Es gribētu visus aicināt noklausīties Ralfa Eilanda albumu šobrīd. Piedodiet. Viņam nav albumu. Pareizi. Es jau gatavojos meklēt. Mūzikas. Nu, ko, man liekas tāds labs āķis ir iemests, un skaidrs, ka uz to sekla upi aicināti visi, kas vien vēl var paspēt. Lai ja jums garlaicīgi jūs varat saukt katru rītu uz 5 minūtēm. Kaut kādas ziņas iedodiet nolasīt kaut ko. Labi, bet mēs tikmēr, nu mēs paklausīsimies fonā to tavu albumu. Ja? Tikmēr, labi, lai jums veiksmīgi 28. oktobra izrādumu, protams, tam arī novembrī un nākamajā. Paldies abiem par šo prieku dēlu šajā rītā. Kaspars Breidaks un Ralfs Eilands šorīt pie mums. Apvienība, mēs jūs mīlam, ir izrāde, mēs jūs mīlam, jo...